Savu 87. dzimšanas dienu šodien būtu svinējis Latvijas brīvības cīnītājs Gunārs Astra. Padomju laikā Astru arestēja un apsūdzēja par dzimtenes nodevību. Tālaik režīms pret disidentu bija nežēlīgs un 1988. Gadā, neilgi pēc iznākšanas no cietuma, viņš nomira. Lai godinātu Gunāra Astras piemiņu, okupācijas muzejā šodien pulcējās desmitiem cilvēku. Vairāk Vites Anstrates reportāžā. Cits pēc cita okupācijas muzeja konferenču zālē vietas ieņem Gunāra Astras laika biedri un viņu bērni. Aptuveni 20 minūšu laikā visas sēdvietas ir pilnas un vietas visiem nepietiek. Starp sanākušajiem ir arī slavenā latviešu disidente Lidija Doroņina-Lasmane un ieradies arī Gunāra Astras brālis. Skaidri redzams, ka Gunārs Astra aizvien ir un reiz bija ļoti mīlēts latviešu kultūras un politikas aizstāvis. Esmu viņa ideju piekritējis un tāds pats tā režīma upuris. Esmu tikai represētājs 49. Gada. Gunārs Astra, cilvēks, latviets ar lielo burtu. Šovakar vairāki desmiti cilvēku dalījās savās atmiņās par slaveno politi ieslodzīto, aplūkoja fotogrāfijas un operātora Raita Valtera uzņemto filmu Sirdsbalss. Valters Gunāru iepazina viņa pēdējā dzīves gadā, pirms 30 gadiem. Tas notika 2. Šķiet februārī Lucavsalā, kur ierados. Sagaidīt gan gribējām ar draugiem viņu pie Čekas mājas, jo zinājām, ka viņš tur ir no 13. Janvāra, bet Čekijs bija gudrāk, viņa aizveda taksi uz mājām, jo kungs bija nosēdējis 19,5 gadus. Tomēr pat pēc ilgās brīvības atņemšanas Astra esot palicis nesalausts. Vēsturnieki stāsta, 80. Gadu beigās Astra latviešiem bijis jauno pārmaiņu simbols. Tieši šajā piemiņas pasākumā mēs uzsveram, ka tūlīt pēc tam, kad Astra tika atbrīvots 1988. Gadā, ap viņu pulcējās cilvēki, kas vēlāk kļuva par atmodas kustības, neatkarības kustības dalībniekiem. Tāds sabiedriskais centrs ap viņu pulcējās. Ja Gunārs Astra būtu dzīvs un būtu turpinājis savu šo sabiedrisko darbību, noteikti viņš kļūtu par vienu no atmodas līderiem. Cieņā pret Gunāru Astru 1988. Gadā viņa bērēs cilvēki kapu aizbēra ar rokām. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.